Re, viss ēters ir te! Ko, bet tāda kārtīga ziemas braukšana bija vakar no rīta, vai ne? O, jā. Nu, ar iemaņām vai bez iemaņām? Mazliet panesāju brīžiem, bet, protams, ka šis ir laiks, kad īpaši svarīgi ir droši braukt, vai ne? Jā, man vienmēr vīrs saka, ka viņš man Ziemassvētkos uzdāvinās drošas braukšanas kursus. Un katru reizi, kad es braucu pa tādu ceļu kā vakar no rīta, es domāju, kur tad Marce? Ir tā mana dāvana? Bet Ilzei iespējams nemaz nevajag šo dāvanu, jo izmantojot dienas stāvokli, vismaz šo to viņa par drošu braukšanu varēs uzzināt arī šajā rītā. Ilze, labrīt, Ilze. Mēs tevi neredzam. Redzam sniegu tikai. Vai tie ir riepu nospiedumi? Labrīt, jā, novembra izskaņa un decembra sākums Latvijā ir ar sniegot un tādu īsti ziemīgiem laikapstākļiem, kas, protams, visvairāk sajūsmina bērnus, bet nu, dažiem autovadītājiem un gājējiem tas pilnīgi noteikti rada spriedzi. Par to, kā ceļu satiksmē justies un piedalīties droši, vairāk pastāstīs man šī rīta viesis Jānis Vangs, drošas braukšanas skolas direktors. Labrīt, Jāni! Labrīt. Nu tad pirmkārt autovadītājiem, kas jāņem vērā iestājoties ziemai un šādiem ziemīgiem sniegotiem laikapstākļiem? Pirmais, kas jāņem vērā, ir jāpāriet uz ziemas laiku un uz ziemas domāšanu. Tas nozīmē, ka jāieplāno ir tomēr modinātais drusciņi agrāk, jo mēs zinām, ka nāksies notīrīt sniegu vai ledu no automašīnas, un tas aizņems kaut kādu laiku. Ja mēs celsimies tikpat tajā pašā laikā, kā bija vasarā, tad iespējams, ka mēs jau kavēsim. Un tad, tā kā šādos laikapstākļos satiksmi ir arī lēnāka, tad mēs kavēsim vēl vairāk, un tad tas viss vienkārši radīs kopēju lielu stresu. Ja? Tad pirmais ir sākt ar sevi, tad ir jāmostās ātrāk, ieplānojot laiku automašīnas sagatavošanai. Nu, nākamā lieta, protams, ir paša automašīnas sagatavošana. Tad, ja mēs varam ieplānot šo te laiku, tad piedarbinām automašīnu, lai vismaz drusiņi viņu uzsilst, un pa to laiku mēs vienkārši ņemam vai nu šādu te slotiņu ar ledes skrāpi, vai ja ir lielāka automašīna, ir paredzēts arī tāds teleskopiskās, kas ir garāks, lai tomēr var, jo mēs jau runājām aizkadrā, kad ļoti svarīgi, lai tomēr to jumtu arī notīri. Ja, jā, jo te veidojas ledus, kas var, teiksim, kādā līkumā braucot krist uz tām automašīnām, kas brauc aiz. Tas ir viens. Viens ir tas, ka, jā, jo automašīnai uzsilstot apakšējā kārtiņa sāk kust, un tas viss paliek tāds nestabils. Ja? Un pirmkārtām tas var lidot pie kaut kāda ātruma aizmugurējām mašīnām priekšējos logos, un arī pie straujas bremzēšanas arī mums var nonākt uz priekšējo logu. Ja? Ja mēs strauji jau bremzējam, tas nozīmē, ka situācija jau nav patīkama. Un ja mums vēl aiztais skatu ciet šis te sniegs, kas uzslīd virsū, ja? Un bieži vien mēs redzam, ka autovadītājs kaut kādā steigā iztīra tikai kaut kādas atsevišķas punktus, lai varētu redzēt spoguļus. Nu, tas nav nopietni, ja? Tomēr ir jāpievēršās nopietnāk. Jā, tātad mostamies ātrāk, uzsildam automašīnu, notīram. Kas notiek ar lampām un tāpat arī ar automašīnas riepām, diskiem, vai tie arī no rīta jāpārbauda? Nu, protams, ka ideālais scenārijs ir tāds, ka mēs tomēr pārbaudām kārtīgi automašīnu pirms izbraukt, ja? Taču nevienmēr tas ir tam laiks un varbūt arī tās zināšanas. Tad skaidrs ir tas, ka priekšējā luktura un viss apgaismas ierīces, protams, arī ir jānotīra, ja? Lai mēs esam redzami un lai mēs uz priekšu redzam arī. Jo gala beigās tā intensīvākā satiksme no rītiem un vakaros, kad ir tomēr tumšs vai jau tumšs vai respektīvi ļoti, ļoti sarežģīti šie laikapstākļi, tāpēc noteikti ir jānotīra gaismas ierīces arī. Un, nu, ir vērts pārbaudīt, ja ir pa dziļāku sniegu kaut kur brauks vai pa kaut kādiem tādiem vairāk bezceļiem vai ko, tad noteikti ir vērts pārbaudīt arī riepu diskus vai nav piedzīt ar sniegu vai ledu, jo tas var radīt diezgan lielu nopietnu disbalansu, tādu ļoti nopietnu vibrāciju automašīnai, kas nav ne labi tehniski mašīnai, ne arī atsaucas labu uz vadīšanu. Par drošību, kas saistīta ar automašīnu un autovadītājiem aprunājāmies, bet, protams, ceļu satiksmes neiztrūkstoša sastāvdaļa ir arī gājēji, tāpat arī kādi drosmīgāki, varbūt riteņbraucēji un citi motorizētie transporta līdzekļu vadītāji. Kas viņiem ir jāatcerās? Nu, pirmkārtām, lai es neaizmirstu visiem atgādināt, ka šodien ir 1. decembris, tad ir noteikti obligātas ziemas riepas no šodienas. Ja? Ja mēs runājam par mazāk aizsargātajiem satiksmes dalībniekiem, tad es noteikti aicinu visiem aizdomāties par to, vai mēs esam redzami. Tumšas drēbes vai gaišas drēbes, es teiktu, ka gaišas drēbes. Ja? Vai tas ir praktiski ziemā vai nē, tas ir cits jautājums. Bet atstarotāji vai kaut kādas atstarojušās vestis, ja mēs tiešām jau kaut kur ārpus pilsētas, tā nopietnāk. Jo labāk mēs būsim par sevi padomājuši, jo labāk autovadītājs mūs varēs tālāk ieraudzīt, jo drošāk mēs esam. Ja? Jo tas, ka ir apgaismot gājē pāreja, vēl nenozīmē, ka autovadītājs būs jūs pamanījis un spēs šādos te apstākļos arī ļoti strauji nobremzēt. Ja? Tāpēc tomēr
pat pie drošām situācijām tomēr paskatāmies uz tām automašīnām, kas brauc, vai mēs esam pamanīti vai nē, un vai šī distance ir tāda, ka es droši varu šķērsot brauktu. Jā, un arī pašiem autovadītājiem, protams, ir jāievēro distance. Jau pieminēju, tātad 1. decembris jābūt automašīnām aprīkotām ar ziemas riepām, bet ir daži autovadītāji, kas turpina braukt ar vissezonas riepām. Cik svarīgs ir tad šis te protektora biezums, ja nu tomēr turpina braukt ar šīm vissezonas riepām? Jā, nu mēs, man ir tāds teiciens, ko es lietoju šajās gadījumos, kas ir, kas der visam, neder nekam, ja? Un mēs esam pārbaudījuši to arī. Protams, ka ļoti labas, jaunas vissezonas riepas, kas ir uzliktas tikai uz pirmo reizi, uz pirmo sezonu šo, kaut kādā brīdī strādās pietiekami okei, okay, sevišķi pilsētas apstākļos, kur tiešām no ielas pārsvarā tiek tīrītas, ja? Tā, tā nav liela problēma, bet protektora atlikumam ir, ir ļoti liela nozīme. Ja? Gan gumijas kvalitātei, elastībai zemos, zemās temperatūrās, gan arī protektoram ir ļoti liela. Jo, jo faktiski, kā mēs vienmēr stāstam droši braukšanas skolā, tad četri plaukstas lieluma laukumi ir tie, kas saskar brauktuvi ar automašīnu. Ja? Tad tas kontakts ir tikai četri plaukstas lieluma izmēra punkti. Ja? Un jo efektīvāk šis te saķers punktiņš būs, jo drošāk mēs varam braukt. Ja? Tāpēc es teiktu, ka nu, pret to vajag noteikti ļoti nopietni.